Šajā video redzams, kā Ansis Gustavs Andersons kāpj uz skatuves, lai saņemtu savu godam nopelnīto zelta medaļu. Šogad Pasaules programmētāju olimpiādē sīva cīņa starp 362 dalībniekiem no 91 pasaules valsts. Ansis uz šo zelta uzvaru gājis ilgi, olimpiādē piedaloties jau 4. Reizi un iepriekš saņemot gan bronzas, gan sudraba medaļas. Viņam, es domāju, tas bija viņam diezgan tāds... Nevar teikt sagaidāms, bet cerēts rezultāts, jā, bet nu, tas, protams, nevienam pa brīvu tās medaļas nedod, jā, tātad ir ļoti viegli palikt uz sudrabu un zelta robežas, esot tuvu zeltam, bet neiegūstot viņu. Delegācijas vadītājs saka, tā nav nekāda mājaslapu zīmēšana. Olimpiādē bijusi smaga līmeņa algoritma programmēšana. Anša tētis Andris Andersons stāsta, ka dēlam jau no bērnības esot mācījis ātri domāt. Andrim pašam padodas matemātika, tāpēc Ansi pēc 6. Klases aizvedis uz programmēšanas nodarbību. Reiz nedēļā bija nodarbības, katru sestdienu. Tāds nopietns nodarbības un pārējā laikā ir cik no paša atkarīgs. Un tad bija tā... Cik viņš spēja motivēties? Nu, protams, bērnam apnīk. Viņš grib kaut ko citu darīt, un man vajadzēja domāt visādas viltības, kā viņu. Nu, varbūt vēl šito uzdevumu, nu, varbūt šito dreitingu varētu sasniegt, ja tu atrisināt tos 5 uzdevumus, piemēram, vai tam līdzīgi, un tā mēs tā lēnām gājām uz augšu. Un Ansis pie programmēšanas arī palicis. 19 gadus vecais puisis šovasar absolvēja Druvas vidusskolu. Skola izvēlēta tieši laba programmēšanas skolotāja dēļ. Tagad viņš no Saldus novada pārcēlies uz Rīgu, lai programmēšanu turpinātu studēt Latvijas universitātē, kopā ar saviem komandas biedriem. Bieži vien gadās tā, ka pirmajā dienā viņam kad neveiks, un gadās viņš it kā ieguva pirmajā dienā daudz punktus, bet bija laikam vieglāk uzdevumi, un viņš neieguva tik daudz, cik vajadzēja, un pēc pirmās dienas viņš bija kaut kādā 55. Vietā lielajā tabulā, un tas bija slikti, tas bija tikai tur knapi sudraba medaļa. Bet otrā dienā viņš nu, pastījos, kā viņš cīnījās un pa tām minūtēm, kad viņš tos uzdevumus tur sūtīja, vai ne, tur var teikt, viņš izpildīja maksimālo, ko vien varēja. Jau nākamgad Ansis savas prasmes varēs parādīt arī pieaugušiem studentu olimpiādē. Pērn puisis saņēma arī ministru kabineta apbalvojumus. Aleksandrs Trauminga Graudiņš, Latvijas televīzija.